apustuļa Pāvila vēstule Efeziešiem. Šī ir tā vēstule no Pāvila, kurš pēc Dieva gribas ir izraudzīts būt par Jēzus Kristus apustuli. Es rakstu jums Dieva svētajiem ļaudīm Efezā, kuri ir uzticīgi Jēzus Kristus sekotāji. Lai Dievs, mūsu Tēvs un Kungs Jēzus Kristus dod jums žēlastību un mieru. Visa slāva Dievam, mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvam, kurš mūs ir svētījis ar katru garīgu svētību Dieva valstībā, jo esam vienoti ar Kristu. Jau pirms pasaules radīšanas Dievs mūs mīlēja un izredzēja Kristū, lai mēs būtu svēti un bez vainas viņa acīs. Dievs jau iepriekš bija nolēmis mūs pieņemt savā ģimenē, vedot mūs pie sevis caur Jēzu Kristu. To viņš vēlējās darīt, un tas viņam sagādāja ļoti lielu prieku. Tāpēc mēs slavējam Dievu par viņa godības pilno žēlastību, ko viņš ir izlējis pār tiem, kuri pieder viņa mīļotajam dēlam. Viņš ir tik bagāts laipnībā un žēlastībā, ka viņš ar sava dēla asinīm izpirka mūsu brīvību un piedeva visus mūsu grēkus. Viņš mūs ir apveltījis ar savu laipnību, kā arī ar visu gudrību un sapratni. Tagad Dievs mums ir atklājis savu noslēpumaino gribu caur Jēzu Kristu, kas ir piepildīta viņa brīnišķīgo plānu. Un šis ir tas plāns. Viņš īstajā laikā visu savienos zem Kristus varas, visu, kas ir debesīs un uz zemes. Turklāt tā kā mēs esam vienoti ar Kristu, mēs esam saņēmuši mantojumu no Dieva, jo viņš mūs jau iepriekš ir izredzējis, un viņš dara tā, lai viss notiktu saskaņā ar viņa plānu. Dieva nolūks bija, lai mēs, jūdi, kas pirmie paļāvāmies uz Kristu, nestu slavu un godu Dievam. Bet tagad arī jūs, pagāni, esat dzirdējuši patiesību, to evaņģēliju, caur kuru Dievs jūs glābj. Un kad jūs noticējāt Kristum, viņš jūs atzina par savējiem, dāvādams jums svēto garu, ko viņš jau sen bija apsolījis. Svētais gars ir Dieva garantija, ka viņš dos mums to mantojumu, ko viņš ir apsolījis, un ka viņš mūs ir ieguvis par savu tautu. Viņš to darīja, lai mēs viņu slavētu un godinātu. Kopš es pirmo reizi dzirdēju par jūsu spēcīgo ticību uz Kungu Jēzu un jūsu mīlestību uz Dieva tautu, es neesmu pārstājis pateikties Dievam par jums. Es nemitīgi esmu lūgšanās par jums, lūdzot Dievu, mūsu Kunga Jēzus Kristus godības tēvu, lai viņš jums dod garīgu gudrību un izpratni, lai jūs varētu augt Dieva atziņā. Es lūdzos, lai jūsu sirdis pārpludina Dieva gaisma, lai jūs varētu izprast to cerību, ko viņš ir devis tiem, kurus viņš ir aicinājis, viņa svētos ļaudis, kas ir viņa bagātība un godājams mantojums. Es arī lūdzos, lai jūs saprastu, cik neticami liels ir Dieva spēks mums, kas viņam ticam. Tas ir tas pats spēks, kas Kristu uzmodināja no mirušajiem un apsēdināja goda vietā pie Dieva labās rokas debesu valstībā. Tagad viņš ir daudz augstāks par jebkuru valdnieku vai vāru, vai vadoni, vai jebko citu, ne tikai šajā pasaulē, bet arī nākamajā. Dievs visu ir pakļāvis Kristus varai, un draudzes labā viņu ir darījis par galvu pār visu. Un draudze ir viņa miesa, tā ir pilnīga un pabeigta caur Kristu, kurš visu visur piepilda ar sevi. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros dzīvojāt, kad dzīvojāt pēc šīs pasaules un gaisa valstības valdnieka ceļiem. Arī mēs visi savulaik dzīvojām to vidū, apmierinādami savas miesas tieksmes un miesas kārības, sekojot tās vēlmēm un domām. Tāpat kā pārējie, mēs pēc savas dabas bijām pelnījuši dusmas. Bet savas lielās mīlestības dēļ pret mums, Dievs, kas ir žēlsirdības pilns,
darīja mūs dzīvus līdz ar Kristu, pat tad, kad bijām miruši savos pārkāpumos. Zinat, jūs esat glābti viņa žēlastībā. Un Dievs mūs uzmodināja līdz ar Kristu, un kopā ar viņu mēs esam sēdināti debesu valstībā, lai nākamajos laikos Dievs parādītu savu žēlastības nesalīdzināmo bagātību, kas izpaužas viņa laipnībā pret mums, Kristu Jēzu. Jo jūs esat pestīti no žēlastības ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Un lai ar darbiem neviens nelielītos, jo mēs esam Dieva roku darbs, Kristu Jēzu, lai dzīvotu tajos labajos darbos, kurus Dievs jau iepriekš mums ir sagatavojis. Tāpēc atcerieties, ka arī jūs, kas pēc izcelsmes esat pagāni, un kurus tā saucamie miesīgi rokām apgraizītie sauc par neapgraizītajiem, atcerieties, ka toreiz jūs bijāt šķirti no Kristus, izslēgti no piederības Izrēlam un svešinieki apsolījuma derībai, bez cerības un Dieva šajā pasaulē. Bet tagad Kristu Jēzu jūs, kas kādreiz bijāt tālu, Kristus asinīs esat kļuvuši tuvi, jo mūsu miers ir pats Jēzus Kristus, kurš abas šīs grupas ir padarījis par vienu un nojaucis barjeru, šo ienaida mūri, savā miesā atceļot bauslību ar tās pavēlēm un noteikumiem. Viņš ir mūsu miers. Viņa mērķis bija radīt sevī vienu jaunu cilvēci no abām, tādējādi radot mieru, un vienā miesā samierināt abas puses ar Dievu. To viņš izdarīja caur krustu, kurā viņš nonāvēja ienaidu. Viņš nāca un sludināja jums mieru, kas bijāt tālu, un mieru tiem, kas bija tuvu, jo caur viņu mums abiem ir pieeja pie Tēva vienā garā. Tātad jūs vairs neesat svešinieki, bet esat Dieva valstības pilsoņi un viņa mājas iemītnieki, uzcelti uz apustuļu un praviešu pamata, un pats Kristus Jēzus ir galvenais stūrakmens. Viņā visa ēka ir savienota un aug tā, lai kļūtu par svētu templi Kungā. Un viņā arī jūs tiekat celti kopā, lai kļūtu par mājokli, kurā Dievs dzīvo ar savu garu. Un tādēļ es, Pāvils, esmu kļuvis par Kristus Jēzus gūstekni jūsu pagānu dēļ. Jūs noteikti esat dzirdējuši par Dieva žēlastības mantojumu, kas man dots jūsu labā. Tas ir noslēpums, kas man atklāsmē atklāts, kā jau pirms tam jums īsi par to esmu rakstījis. To lasīdam jūs varēsiet saprast manu izpratni par Kristus noslēpumu, kas iepriekšējās paaudzes cilvēkiem nebija atklāts, kā tas tagad ar garu ir atklāts Dieva svētajiem apustuļiem un praviešiem. Šis noslēpums ir tas, ka caur evaņģēliju pagāni ir mantinieki kopā ar Izrēlu, vienas miesas locekļi un apsolījuma līdzdalībnieki, Kristu Jēzu. Es kļuvu par šī evaņģēlija kalpu caur Dieva žēlastības dāvanu, kas man dota Jēzus Kristus spēkā. Lai gan es esmu mazākais no visiem svētajiem Kunga ļaudīm, tomēr šī žēlastība man tika dota. Sludināt pagāniem Kristus bezgalīgās bagātības un visiem darīt skaidru šo noslēpumu, kas jau gadsimtiem ilgi ir apslēpts Dievā, kurš visu ir radījis. Dievam bija mērķis caur draudzi darīt zinām viņa daudzveidīgo gudrību un tā, lai kļūtu zināma valdniekiem un varām debesu valstībā, saskaņā ar viņa mūžīgo nodomu, ko viņš ir īstenojis Kristu Jēzu mūsu Kungā. Viņā un ticībā uz viņu mēs varam brīvi un droši tuvoties Dievam. Tāpēc es jūs lūdzu, lai jūs neapbēdinātos manu ciešanu dēļ, kas ir jūsu gods. Tāpēc es liecu ceļu uz Tēva priekšā, no kura celsies katra cilts debesīs un virs zemes. Es lūdzu, lai viņš no savas godības bagātības stiprina jūs ar spēku caur savu garu jūsos, lai Kristus caur ticību mājo jūsu sirdīs. Es lūdzos, lai jūs mīlestībā iesakņojušies un nostiprinājušies kopā ar visu Kunga svēto tautu iegūtu spēku aptvert, cik plaša, gara
augsta un dziļa ir Kristus mīlestība, un iepazīt šo mīlestību, kas pārspēj visu atziņu, lai Dievs jūs piepildītu savā pilnībā. Bet tam, kas var darīt neizmērojami vairāk nekā visu, ko mēs lūdzam vai iedomājamies, pēc viņas spēka, kas darbojas mūsos, viņam lai ir slava draudzē un Kristu Jēzu visās paaudzēs, mūžīgi mūžos. Tāpēc es, ieslodzītais, kas kalpo kungam, lūdzu jūs dzīvot sava aicinājuma cienīgu dzīvi, jo jūs esat Dieva izredzēti. Vienmēr esiet pazemīgi un lēnprātīgi. Esiet pacietīgi viens pret otru, mīlestības dēļ piedodot viens otru kļūdas. Pielieciet visas pūles, lai jūs paliktu vienoti garā, savstarpēji vienoti ar miera saiti. Jo ir viena miesa un viens gars, tāpat kā jūs esat aicināti uz vienu godības cerību nākotnē. Ir viens kungs, viena ticība, viena kristība, viens Dievs un visu Tēvs, kas ir pār visiem, visos un dzīvo caur visiem. Tomēr viņš katram no mums ir devis īpašu dāvanu caur Kristu. Tāpēc svētie raksti saka, kad viņš uzkāpa augstumos, viņš vadīja gūstekņu pūli un deva dāvanas savai tautai. Ievērojiet, ka tur ir teikts, viņš uzkāpa. Tas skaidri nozīmē, ka Kristus arī nokāpa uz mūsu pasauli. Un tas pats, kas nokāpa, ir tas pats, kurš uzkāpa augstāk par visām debesīm, lai piepildītu ar sevi visu visumu. Bet tās ir dāvanas, ko Kristus ir devis draudzēji. Apustuļi, pravieši, evaņģēlisti, mācītāji un skolotāji. Viņa pienākums ir sagatavot Dieva ļaudis, lai tie veiktu viņa darbu un celtu baznīcu, Kristus miesu. Tas turpināsies, līdz mēs visi nonāksim līdz tādai vienotībai ticībā un Dieva dēla atziņā, ka būsim nobrieduši kungā, piepildīti ar Kristus pilnību. Tad mēs vairs nebūsim nenobrieduši bērni. Mēs vairs netiksim mētāti un plosīti no katras jaunas mācības vēja. Mēs neļausimies ietekmēt tad, kad cilvēki mūs mēģinās apmānīt ar meliem, kas izklausās tik gudri, it kā tie būtu patiesība. Tā vietā mēs runāsim patiesību mīlestībā, arvien vairāk un vairāk līdzinādamies Kristum, kas ir viņa miesas, draudzes galva. Viņš nodrošina to, ka visa miesa perfekti saplūst kopā, tā ka katra miesas daļa dara savu īpašo darbu. Tā palīdz augt pārējām daļām, lai visa miesa būtu vesela, augoša un mīlestības pilna. Ar tā kunga autoritāti es jums saku, nedzīvojiet vairs tā, kā dzīvo pagāni, jo viņi ir bezcerīgi apjukuši. Viņu prāti ir tumsas pilni, viņi klīst tālu no dzīvības, ko dod Dievs, jo viņi ir noslēguši savus prātus un nocietinājuši savas sirdis pret viņu. Viņiem nav kauna izjūtas, viņi dzīvo iekārēs un baudās, un labprāt nodarbojas ar visa veida nešķīstību. Bet tas nav tas, ko jūs esat mācījušies, jo jūs neesat nešķīsti. Tā kā jūs esat dzirdējuši par Jēzu un uzzinājuši patiesību, kas nāk no viņa, atmetiet savu veco grēcīgo dabu un savu agrāko dzīvesveidu, kas ir samaitāts kārībās un maldos. Tā vietā ļaujiet garam atjaunot jūsu domas un attieksmi. Uzvelciet savu jauno dabu, kas radīta, lai būtu līdzīga Dievam, patiesi taisna un svēta. Tāpēc pārstājiet melot. Runāsim saviem tuvākajiem patiesību, jo mēs visi esam viena ķermeņa daļas. Un negrēkojiet, ļaujot dusmām jūs kontrolēt. Neļaujiet saulei norietēt, kamēr vēl esat dusmīgi, jo dusmas dod vietu velnam. Ja tu esi zādzis, pārstāj zagt. Tā vietā izmanto savas rokas labam smagam darbam, un tad dāsni dod citiem, kuriem tas ir vajadzīgs. Nerunā rupji vai aizskaroši, lai viss, ko jūs sakāt, ir labs un noderīgs, lai jūsu vārdi būtu iedrošinājums tiem, kas tos dzird. Ar to, kā jūs dzīvojat, nesagādājiet Dieva svētajiem garam bēdas. Atcerieties, ka viņš jūs ir atzinis par savējiem, garantēdams, ka jūs tiksiet glābti izpirkšanas dienā. Atbrīvojieties no visa rūgtuma,
niknuma, dusmām, rupjiem vārdiem un apmelojumiem, kā arī no visa veida ļaunprātīgas uzvedības. Tā vietā esiet cits pret citu laipni, iejūtīgi, cits citam piedodiet, tāpat kā Dievs caur Kristu jums ir piedevis. Tāpēc līdzināties Dievam visā, ko darāt, jo jūs esat viņa dārgie bērni. Dzīvojiet mīlestības pilnu dzīvi, sekojiet Kristus piemēram. Viņš mūs mīlēja un atdeva sevi par mums kā upuri, Dievam tīkamu smaržu. Jūsu vidū lai nav netiklības, netīrības un alkatības. Šādiem grēkiem nav vietas Dieva ļaužu vidū. Neķītri stāsti, muļķīgas runas un rupji joki, tie nav piemēroti jums. Tā vietā, lai ir pateicība Dievam. Jūs varat būt droši, ka neviens netikls, nešķīsts vai alkatīgs cilvēks nemantos Dieva valstību, jo alkatīgs cilvēks ir elku pielūdzējs, kas pielūdz šīs pasaules lietas. Neļaujieties maldināti tiem, kas mēģina attaisnot šos grēkus, jo Dieva dusmas kritīs uz visiem, kas viņam nepaklausa. Nepiedalieties tajā, ko šie cilvēki dara, jo kādreiz jūs bijāt tumsas pilni, bet tagad jūsu rīcība ir gaisma no tā kunga. Tāpēc dzīvojiet kā gaismas bērni, jo šī gaisma jūsos rada tikai to, kas ir labs, pareizs un patiess. Rūpīgi sekojiet tam, kas patīk tam kungam. Neiesaistieties ļaunuma un tumsas nevērtīgajos darbos, bet atmaskojiet tos. Ir kauns pat runāt par to, ko bezdīvīgi cilvēki slepenībā dara, bet viņu ļaunie nodomi tiks atmaskoti, kad gaisma tos apspīdēs, jo gaisma visu dara redzamu. Tāpēc ir sacīts: pamosties ak miega cilvēks, celies no mirušajiem un Kristus dos tev gaismu. Tāpēc esiet uzmanīgi, kā jūs dzīvojat. Dzīvojiet nevis kā neprātīgi, bet kā gudri. Izmantojiet katru iespēju šajās ļaunajās dienās. Nerīkojieties viegliprātīgi, bet saprotiet, ko tas kungs no jums vēlas. Neapreibināties ar vīnu, jo tas sabojās jūsu dzīvi. Tā vietā esiet piepildīti ar svēto garu, savā starpā dziedādami psalmus, himnus un garīgas dziesmas, un muzicēdam savās sirdīs tam kungam. Un par visu pateicieties Dievam Tēvam mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā. Cits citam paklausiet aiz cieņas pret Kristu. Sievām tas nozīmē pakļauties saviem vīriem kā kungam, jo vīrs ir sievas galva, tāpat kā Kristus ir draudzes galva. Viņš ir savas miesas draudzes glābējs. Kā draudze pakļaujas Kristum, tā arī jūs, sievas, visā pakļaujieties saviem vīriem. Vīriem tas nozīmē mīlēt savas sievas, kā Kristus mīlējis draudzi. Viņš par to atdeva savu dzīvību, lai darītu to svētu, šķīstu, nomazgātu ar Dieva vārdu. Viņš to darīja, lai radītu to sev kā krāšņu līgavu bez straipa, grumbas vai kāda cita trūkuma. Tā vietā viņa būs svēta un bez vainas. Tāpat arī vīriem vajadzētu mīlēt savas sievas, kā viņi mīl savu miesu. Jo vīrs, kas mīl savu miesu, patiesībā izrāda mīlestību pret sevi. Neviens neieredz savu miesu, bet baro to un rūpējas par to, tāpat kā Kristus rūpējas par draudzi. Un mēs esam viņa miesas locekļi. Kā raksti saka, cilvēks atstāja savu māti un tēvu un savienojas ar savu sievu, un abi ir savienoti vienā. Tas ir liels noslēpums, bet tas ilustrē to, kā Kristus un draudze ir viens. Tāpēc es atkal saku, katram vīram jāmīl sava sieva, kā viņš mīl pats sevi, un sievai jāciena savs vīrs. Bērni, paklausiet saviem vecākiem, jo jūs piederat kungam, jo ir labi, ka jūs tā darāt. Cieni savu tēvu un māti, tas ir pirmais bauslis ar apsolījumu. Ja tu cienīsi savu tēvu un māti, tev labi klāsies, un tev būs ilgs mūžs uz zemes. Tēvi, nekaitiniet savus bērnus, bet drīzāk audziniet viņus ar disciplīnu un pamācību, kas nāk no tā kunga. Vergi, paklausiet saviem zemes kungiem ar dziļu cieņu un bijību. Kalpojiet viņiem sirsnīgi, kā kalpotu Kristum. Centieties viņam izpatikt visu laiku,
ne tikai tad, kad viņi jūs vēro. Kā Kristus vergi, pildiet Dieva gribu no visas sirds. Strādājiet ar entuziasmu, it kā jūs strādātu tā kunga, nevis cilvēku labā. Atcerieties, ka kungs atalgos katru no mums par labo, ko darām, neatkarīgi no tā, vai esam vergi vai brīvi. Arī kungi izturieties pret saviem vergiem tāpat. Nebaidiet viņus. Atcerieties, ka jums abiem debesīs ir viens un tas pats kungs, un viņš neuzlūko cilvēku vaigu. Un pēdējais vārds. Esiet stipri kungā un viņa varenajā spēkā. Uzvelciet visas Dieva bruņas, lai jūs varētu stingri stāties pretīm visām vēlna viltībām. Jo mēs necīnāmies pret miesu un asinīm, bet gan pret ļaunajiem gariem un neredzamās pasaules varām, pret spēkiem šajā tumsas pasaulē. Tāpēc uzvelciet visas Dieva bruņas, lai jūs spētu pretoties ienaidniekam ļaunajā dienā. Stāviet uz sava pamata, uzvelkot patiesības jostu un Dieva taisnības bruņas. Par apaviem uzvelciet mieru, kas nāk no labās vēsts, lai jūs būtu pilnīgi sagatavoti. Papildus tam visam turiet ticības vairogu, lai apturētu velna ugunīgās bultas. Uzvelciet pestīšanu kā savu ķiveri un ņemiet gara zobenu, kas ir Dieva vārds. Lūdzieties garā vienmēr un visos gadījumos. Esiet modri un neatlaidīgi, lūdziet par visiem ticīgajiem. Un lūdzieties arī par mani. Lūdziet Dievu, lai viņš dod man īstos vārdus, lai es varētu drosmīgi izskaidrot Dieva noslēpumu, ka labā vēsts ir domāta gan jūdiem, gan pagāniem. Tagad es esmu važās, joprojām sludinot šo vēsti kā Dieva vēstnesis. Tāpēc lūdzieties, lai es turpinātu drosmīgi runāt viņa vārdā, kā man tas pienākas. Lai jūs zinātu, Tihiks sniegs jums pilnu vēstījumu par to, ko es daru un kā man klājas. Viņš ir mīļš brālis un uzticams palīgs tā kunga darbā. Es viņu esmu sūtījis pie jums tieši ar šādu nolūku, lai jūs uzzinātu, kā mums klājas un lai jūs iedrošinātu. Miers ar jums, dārgie brāļi un māsas, un lai Dievs Tēvs un Kungs Jēzus Kristus dāvā jums mīlestību ar uzticību. Dieva žēlastība, lai paliek mūžīgi par visiem, kas mīl mūsu Kungu, Jēzu Kristu.